Re! Viss ēters ir te! Augošās energoresursu cenas daudzus Latvijas iedzīvotājus piespiež aizvien vairāk taupīt. Tā jārīkojas arī lietojot dabas gāzi. No nākamā gada 1. janvāra akciju samierības Latvijas gāze tarifi mājsaimniecībām pieaugs robežās no 54 līdz pat 93%. Un tas, cik liels būs cenas pieaugums katrā mājsaimniecībā, atkarīgs no gāzes patēriņa. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Dacēra ģimene dzīvo Rīgā. Ģimenei pieder divi dzīvokļi nenosiltinātā koka mājā. Vienu dzīvokli izīrē, apkurē izmanto dabas gāzi. Šogad, sākoties augstajai sezonai, sieviete sapratusi, ka omulīgas gaisotnes uzturēšana mājās dārgi izmaksā. Novembrī par apkuri bija jāsamaksā 180, bet šomēnes jau 300 eiro. Tu cilvēks, vienkārši ikdienā dzīvojošs cilvēks ar savu to algu, ko tu saņem reizi mēnesi, ka tu tā kā neesi gatavs no nākamā mēneša maksā 3 tik vai 2 tik par to gāzes patēriņu. Nu, tas ir tas, kas manī, piemēram, rāda tādu dusmās, sašutumu un, jā, un tādu neizprātni, kā tas tā uz mūsu iedzīvotāju pleciem tagad tiek uzlietas tāds sloks. Un pamats sašutumam ir nopietns. Pašlaik viens kubikmetrs gāzes maksā 71 centu, bet jau no nākamā gada 1. janvāra būs jāmaksā 1 eiro 10 centus. Ja jūs izmantojat gāzi tikai ēdienu gatavošanai, izmaiņas nebūs tik jūtamas. Sliktāka situācija būs tad, ja gāzi izmantojat apkurei. Ja jūs patērējat piemēram 200 kubikmetru gāzes mēnesī, tad kopējais maksājums var pieaugt no 86 līdz 164 eiro mēnesī. Faktiski arī mēs esam zināmā mērā ķīlnieki, jo mēs arī esam atkarīgi no tā visa, kas notiek pasaulē. Bet tomēr, protams, katrs mēs varam padomāt arī par saviem ikdienas paradumiem, par energoefektivitāti, pamainot telpā varbūt tās temperatūras, jau uz cik mēs gribam uzturēt to, pieņemsim, siltumu arī mājās. Ja? Loģiski pamainās arī mans kopējais rēķins, piemēram, arī par apkuri. Un ķīlnieki esam tāpēc, ka dabasgāzes pašreizējās cenas ir atkarīgas no situācijas pasaulē. Ekonomika atvesaļojas no COVID-19. Gāzes pieprasījums ir milzīgs, taču piedāvājums zems. Tad aptuveni kaut kādi 50% no Eiropas kopējās dabasgāzes iepriekšējos gados tika piegādātas ar sašķidrināto dabasgāzi, tātad ar kuģiem. Savukārt šobrīd šo te sašķidrinātās dabasgāzes ražotāji dabasgāzi tirgo Āzijas tirgos, jo tur cenas ir vēl apmēram par 20% augstākas nekā tas ir Rietuma Eiropā. Slēdzā, ja? Ilja Kozins, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.